Hi, my brothers. This is me, my brothers. Es filmēšu šo vidiku viens pats. Šis vidiks būs, kā saka, tāds unboxing tipa. Unboxing un stelēšanas. Nu, droši vien no stelēšanas tur daudz kā nebūs, jo Kaspars ir fucking Rīgā un viņš būs tikai pēc divām dienām šeit. Es nesagaidīšu divas dienas, lai izdarītu šo, kas te ir tagad. Tātad, es nesen pasūtīju case, kā jūs redziet, NZXT. Jā, reku. Metal case, šis ir labs case. Ļoti labs case, ļoti labi reviews un tā tālāk. Un šajā kastē ir NZXT Kraken laikam X61 water cooler. Ļoti labi iet kopā ar šo kasti, tikai tāpēc es viņu paņēmu tieši NZXT water cooleri. Lūk, kāpēc es paņēmu, nopirku, jā? Tāpēc, ka šis fucking piece of shit, jūs fucking redziet šo stulbo kasti. Šajā kastē pat water coolerim vietas nav, saprotiet? Šis ir tāda herņa, nu. Līdz es atskrūvēšu vaļā. Piedodiet, es reāli ar vienu roku filmēju un fucking visu daru tā. Nu, ko čekojiet, redziet? Re, kur mans kūleris. CPU kūleris, procesora kūleris, motherfucker, jūs redziet? Kas tas ir reāli? Man ir i7-6700K un man ir šitāds sūda kūleris. Nu, what the fuck? Tāpēc šis bija jāatrisina un water cooleris jāliek iekšā šajā kastē reāli nav kur ielikt. Un tāpēc tika nopirkta tā kaste. Nu lūk, ko es tagad darīšu, es reāli visu skrūvēšu, pārlikšu no tās kastes uz to kasti. Un tad jau tiekamies nedaudz vēlāk pie temperatūrām, jo fucking temperatūra veči procesoram 100 grādi. Kad strīmoju 100 grādi, kad spēlēju prosta spēles 90-95, tas nav fucking normāli. Man reāli var nokūpēt procesors un mēs to tiešām negribam, jo tad beigsies productions. Tāpēc bija steidzami jānopērk water cooleris. Un kā jau es teicu, kastē man nelien iekšā viņš, tāpēc vajadzēja jaunu kastu. Šis viss izmaksāja, fuck, cik šis, 230 eiro. Kaste simtnieku maksāja, bet es uz atlaidi paņēmu laikam 70. Un water cooleris 150 vai 160 eiro, bet arī uz atlaidi, bet tur nekāda dižā atlaida nebija, nu kaut kādi 10-15 eiro. Lūk, tāpēc izmantoju izdevību, kamēr atlaide no 1ALV, šis nav sponsorēts vidīgs, man reāli patīk 1ALV mājaslapa, reāli. Es pasūtīju piekdien, un šī jau ir otrdiena, un jau otrdien man atsūt, kurjers atveda šito. Nu, what the fuck? A, tur bija teikts provizoriskais datums, kad atnāks ir piekdiena. Tad vēl trīs dienas man pēc idejas būtu jāgaida, bet, nu, good people, lūk. Nu, ko es nezinu, vai man sanāks te kaut ko pafilmēt, maškus tripod uzlikšu un tad skrūvēšu, mūziku pa virsu uzlikšu, jo bez Kaspara ir reāli grūti, es jums uzreiz saku šo. What do you see?
ko pēc ilgām un milzīgām pūlēm we here. Mēs to izdarījām, drīzāk es to izdarīju, jā. Piedodiet, ka procesu neparādīju, jo, nu, es saku, viens to nevar uzfilmēt. Bija plānots, ka Kaspars būs šodien, tad es būtu nogaidījis līdz šodienai un šodien būtu šito visu darījis, jā, līdzis. Bet Kaspars tomēr aizbrauca pie Omķenes un tāpēc viņš būs tikai rīt. Lūk, tāpēc man nebija izvēles, nu, nevar gaidīt, saprotot. CPU var nomirt, jo 100 grādi visu laiku. Nu ko, skatieties, kas tad man šeit izdevās. Lūk, redziet, seksīgi, skaisti, kaifīgi. Nu ko, tūlīt es visu pastāstīšu, jā. Skatieties, tātad šis te brīnums, jā. Šis te, šis ir radiators. Water cooling radiators. Viņš ir nolikts šādi uz augšu, ka tie, tās trubas iet no augšas, nevis no apakšas. Es gribēju sākumā no apakšas, bet šajā kastē, nu, neļauj no apakšas likt, tāpēc jāliek bija augšā. Lūk, un te ir divi tie gigantiskie ventilātori. Starp citu es laikam varu parādīt. Skatieties, ko es vēl atklāju šeit. Skatieties, tā pagad nofokusēšu. O, skatieties. Ar vienu roku sarežģīti. Un keis nospriekšējais. Yeah, you see this shit. Skaisti, skaisti. Labi, neliksim atpakaļ vēl. Tā, nu ko? Šeit apakšā, protams, SSD drives. Ak, Dievs, cik tumšs. Tur apakšā SSD drives. Šeit ir cietais disks apakšā. Aiz šī brīnuma. Tur visi vadi iekšā ir aizbāsti, no turienes nāk. Power supply ir šeit apakšā, tur diezgan interesanta schēma bija power supply. Lūk, ar šīm skrūvēm, tur, nezinu, jūs redzat, tur apakšā ar tām skrūvēm, šitām četrām izskrūvē un pieskrūvē klāt pie power supply un tad vienkārši iebīd iekšā. Lūk, nu šis ir GTX 1080, protams, jā, šis brīnums. Very nice, man patīk zaļā gaisma, tāpēc. Man viens fans ieteica šito brīnumu. Tā, tūlīt. Lūk šito. Un tas man tiks pasūtīts kaut kad laikam šodien, nezinu. Jā, tā kā tas būs. Ok, tālāk ejam. Nu, rāms tur divi steks tikai der visu. Bet tas nav svarīgi. Tas viss nav svarīgs. Svarīgs ir šis prikals. NZXT motherfucker water cooler. Nu ko? Pārāk tumšs. Nu ko, labi. Tā, skatieties. Tātad. Tur čakars bija tāds. Ar tiem vadiem. Jo nezināju, kur kas jāliek. Nekur nekāds manual nenāca. Nekur paskaidrots normāli netika. Bet jā, tur jūs reāli neko tur neredzat. Bet tur augšā kaut kur tur, jā, šeit divi tādi portiņi, jā. Tur viens ir priekš CPU, ja priekš procesora, kur bāž iekšā, otrs ir priekš fan case. Nu, es it kā iebāzu pareizajā vietā, būtoju datoru, viņš rāda eroru. Un visus max ventilātors strādā, es domāju, what the fuck, tā viņš skanēs tik skaļš. Bet nē, nu, tad tur es palasīju vienkārši ignore uzliku un viss. Karoče, long story short. Jā. Nu, prikals šim keisam tā. Šeit nāk iekšā gaiss, pa šeien iet ārā, pa šeien iet ārā, un manuprāt, tur apakšā, nu, bet tur bija viens ventilātors apakšā. Nē, man šķiet, ka tur nav nekāds ventilātors apakšā. Ā, nu jā, tur ir power supply ventilātors. Jā, to es nezinu. Labi, bet long story short, čakarējos ilgi. Kroče, pārlikt visu jau nebija grūti no tā vecā keisa uz šī. Reāli to es izdarīju stundas laikā laikam. Bet ar to water cooler gan es čakarējos kādas divas stundas. Jo, tur tas manual tik debils, es jau kasti aizbāzu prom, tur tas manual tik debils, tur nekas būtībā nav paskaidrots, tur uzzīmēts pat nepareizi. Jo, tā.
Rekur, jūs redzat šos fēns, ja? Šeit ir katrā fēna ir četras skrūves, ja? Lūk, jūs redzat četras fucking skrūves. Un viņas ir šitik garas. Prikos, ka manual tur parādīts bildē paņemt radiatoru, uzlikt fēnu un pieskrūvēt fēnu. Un tad tur bildē parādīts, ka radiatoru jāpieliek klāt keisam. Tas ir vienkārši, what the fuck, it doesn't make any fucking sense. Un tad es tā izdarīju, es nedomāju, es reāli izdarīju, tad es pārskrūvēju un pēc tam, kad es bāzu, es sapratu, motherfucker, kā tu te vari pieskrūvēt, motherfucker, ja tev ventilators jau ir klāt. Tur caurumu vairs nav, kā es tev pieskrūvēšu to radiatoru pie keisa. Līdz ar to dabūju skrūvēt ārā un reāli bāzt cauri šeienei un skrūvēt klāt uzreiz radiatoru. Ja. Un čakars bija tā, ka viņus nevarēja reāli noregulēt normāli, nevarēja zināt, kur ir tie caurumi reāli. Karoči, nenormāls čakars bija, bet nu, tas nebija tik traģiski, kā tur fucking, es nezinu, eksāmenu uzrakstīt. Jā, bet nu, seksīgs skats izskatās fenomenāli un fantastiski. Bet jā, kāpēc šis viss tika darīts? Tāpēc, ka man gandrīz vai sadega, varēja sadegt procesors, un līdz ar to vajadzēja steidzami, kā saka, iegādāties warakūru. Tātad, lūk, skatieties. Ā, nu tās LED lampas apgaismojums var, protams, arī mainīt, kā jūs vēlties. Man patīk zaļā krāsa, tāpēc es zaļo uzliku. Tātad, lūk, skatieties. Šeit augšā ir... Lūk, jūs redzat. CPU, temperature and load graphs. Jā, jūs redzat, 16 grādi ir minimums un 63 grādi maksimums. Bet, jums varbūt liekas, tas nekas tāds nav. Nu, tad es jums tūlīt parādīšu. Tā, tas ir viens. Tā, šī programma ir reāli priekš NZXT prikoliem. Ja? Tad es tūlīt atvēršu MSI Afterburn. Redziet, ja? Te viss arī notiek. Es tūlīt overclocking uzlikšu vēl visu videokārtē. Un starp citu, tā, tūlīt es parādīšu. Es jums parādīšu, lai nav lieku jautājumu, kā saka. Lūk, skatieties. Es overclockoju arī fucking CPU, my brother. Overclockots, redziet? Motherfucking uz 4,6 gigahertziem. Ja? Procesors. Takšto tas arī jums... Ā, lūk. Redziet, 4,6 gigahertzi. Lūk, tātad. Ko es tagad jums parādīšu? Tā, varam vaļā OBS. Tā, te ir stuck dead space. Labi, uzreiz atvērsim Far Cry 4. Vēlreiz, protams, piedodiet, ka šis vidiks ir tāds parasts, kā saka. Ja? Nu, es tikai vlogoju viens pats, es filmēju te komponentes un tamlīdzīgi. Nu, piedodiet. Kaspara nav vienam reāli nofilmēt ir grūti, bet ļoti daudzi cilvēki gribēja, lai šis vidiks iznāk, tāpēc, nu, es nevarēju nefilmēt. Pagriezīšu klusākas ir Far Cry 4. Far Cry 4 var... O, es vispār nogriezīšu, lai jūs dzirdat, cik skaļš ir šis kūleris un dators. Bet, nu, tagad es jums ko rādīšu? Tagad es jums rādīšu temperatūras. Jā. Ja tas bija galvenais iemesls, kāpēc viss šis notika. To Vora kūleri es gribēju nopirkt, lai procesoru dzesētu labāk. Bet manā vecajā tajā bomžkeisā nederēja šis radiators. Jā. Tagad nākamā opcija, kas būs reāli jāpērk, ir... normāla izmēra mātes plate, jo nezinu, vai jūs to redziet, jūs moši to neredzējāt palaidāt garām. Oh, redziet, viņa beidzas, tā mātes plate beidzas, lūk, tur, viss.
Es nevaru SLI konfigurāciju bliest vēl vienu videokarti. Redziet, man nav PCI slotu vairs. Takšu to man ir reāli jāapgrēda. Un arī RAM sticks tikai divus var iebāst un viss. Takšu tas būs jāapgrēdo nākamais. Vēl LED lampas, protams, iebāzīsim iekšā. Tur. Tas arī būs tiks parādīts. Jā, nu, jā, tas tā, laikam, pa lielam viss. Nu ko, un te ir vaļā tagad šis brīnums, nu, Far Cry 4, nu, 130 frames. Bet tas mums neinteresē, pagad, man jāiziet ārā kaut kā, jātiek. Tur, kur kaut kāds actions notiek, jā. Žēl, ka te nav kā Elder Scrolls nospied Q podziņu, un viss viņš pats iet tev uz priekšu. Nu, vat teiksim, šī scēna, nu, te tāds intensīvs moments notiek. Viss kustas, redziet, koki kustas, zāle kustas, viss notiek. 110 frames, bet tam mēs nepievēršam uzmanību, tas frames tur tāpat tur 100 miljoni. Tā, nu, ko skatāmies šeit. Atcerieties, šis ir prosta gamings, prosta geimošana. Paklausieties, cik skaļš ir šis fucking dators. Jā, viņš ir reāli tik klus. Es pēc decibeliem jums nevarēšu pateikt, protams. Nu, skatieties, CPU temperature. You see this? You see this, motherfuckers? 43 grādi, brothers, 47. Nu. Prosta geimojot, jūs saprotiet to? Man uz vecā... Ar veco kūleri, fuck, cik man bija, 90 grādi un 95 grādi bija ar veco kūleri, prosta spēlējot. Tā, bet labi, tagad varam vaļā šito prikolu. Jā. Nu, te tas pats tiek parādīts, jā. Lūk. 43 grādi, 46, nu, tas pēc cores, jā. Katram core sava temperatūra. Labi. Nākamais etaps. Viss ir kārtībā, bet iedomājamies, mums vajag strīmot. Ejam iekšā OBS. Nē, te vajadzēja window capture. Spiežam window capture. Lūk, ir. Parādīšu jums settingus, lai jūs te ticat man. Jā. Tātad. 6000 kilobitu bitrate. Very fast CPU. Video 1080p, 60 frames per second. Viss kārtībā. Imitējam strīmošanu ar start recording. Redziet apakšā. Rakstās. Rakstās. Tā, viss. Ejam atpakaļ spēlē. Viss notiek. Viss ir izcili, perfekti. Ok. Varam dzirdēt, kā ventilātori sāk bliest. Tas ir labi. Nedaudz pareidžosim, paspridzināsim te kaut ko. Man plecs jau fucking sāp turēt kameru. Es jau ietestēju, es vakar visu nakti testēju. Nu ko? Ejam lūrēt temperatūras, vai? Nu ko, skatieties. Motherfucking shit, nu. Paskatieties. Jūs redzat to... Jūs to tiešām redzat, tas ir fucking insane. Redziet, cik tur ir. 63 grādi maksimums. Īgrājot un strīmojot reizē, tas ir vienkārši episki. Man tiešām nav ko pateikt. Labi, šis ir viss, ko es jums te gribēju rādīt saistībā ar to. Nu, viss beidzam filmēšanu. Tā, nu ko? Tas bija viss, ko es jums tādā ziņā gribēju parādīt. Bet, ko es vēl gribu pateikt, parādīt jums vajag... A, kā tad... Kāds skaļums ir, kad uz 100% ventilātori bliež? Nu, tūlīt jūs dzirdēsiet. Episka skaņa, bet, nu, Nu, tā. Custom profile un uzreiz liekam virs uz 100 fan speed. Būtībā nav nemaz tik skaļi. Paklausieties.
nav tik skaļi ņemot vērā, ka tas ir 100%, saprotiet, 100% load uz fans, saprotiet. That's some fucking crazy ass motherfucking shit. Piedodiet, ka es tik daudz te lamājos, bet tas ir episki, kas notiek šeit. Ej tu nost. Ak, Dievs. Viņš ir tik klus. Tik motherfucking klus. Viņš reāli nekad tik skaļš nav. Jo tā temperatūra, jūs redzējāt, 60 grādi ir max. 63, 66 grādi ir tas, ko es maksimums dabūju. Maksimums. Vairāk nu nav iespējams un atcerīties. Overclock 4.6 GHz. Manuprāt, mierīgi var vēl bliest. Uz kādiem 4.7 GHz, ja ne par 4.8. Bet tas fakts. I'm fucking happy as fuck. Tas izmaksāja 200, nezinu cik tur eiro, bet tas ir tā vērts. Ņemot vērā, kā procesors varēja nokūpēt. Es neticēju. Es zināju, ka būs labāk, bet es domāju, no 80 grādi būs kaut kur uz strīmojot un igrājot reizē. Ko? 60 vecīt. 40 grādu improvement, es domāju, tas bija tā vērts, 200 eiro, nav žēl priekš tāda prikola, ņemot vērā, ka varēja sadedzināt šito procesoru un tad būtu 500 eiro jāmaksā par jaunu. Lūk, crazy. Cerams, ka šis jūs motivēs tiem, kuriem ir, kā saka, problēmas ar dzesēšanu, ja? Nu, es, protams, iesaku tikai water cooling ņemt tiem čuvakiem, kuriem ir K-sērijas procesori, no kurus var overclockot, ja? Jo savādāk, es domāju, dižas jēgas nav, ņemiet normālu, vienkārši šito air cooler, viņš būs lētāks un labāks. Pēc skaņas, ja? Skaļuma. Jo, ja jūs neoverclockojat savu CPU, es domāju, jums dižas jēgas nav no water cooling. Lūk. Nu, vienīgais jēga, ka skaisti izskatās, jo visiem water cooleriem ir šitas logo, apgaismojums, hyper... Fui, ko? What the fuck? Cooler Master, motherfucker, kam vēl bija? Jo, Corsair, Cooler Master, manuprāt, vispār pat nebija water cooleri. Labi, bet nu kāda starpība? Nu ko? Ko var pateikt? Cerams, ka jums patika šis vidiks. Nospiediet like, jo tas man palīdzēs saprast, ka šis bija jums patika un es neveltīgi šeit filmēju. Jo man personīgi tagad liekas, ka nu neviens neskatīsies šito un nevienam nepatiks. Jo fucking šis vidiks ir stulps. Viens čuvaks tikai filmē un runā. Un daudz ko netiek neparāda te, nu. Tāpēc nospiediet laiku, ja jūs tā nedomājat. Tas mani pārliecinās. Mums nākotnē vēl kaut ko tādu filmēt. Lūk, jā, nu. Vai es esmu laimīgs? Es esmu nenormāli laimīgs. Ej tu nost. Ā, ziniet, kas vēl ir labs? Fāk, to var parādīt kaut kā vai nevar? Kroče. Ā, es varu pa virsu uzlikt tos divus vidikus. Kroče, tagad jūs redzēsiet vidikus divus, jā. Pirmais vidi, abi šie vidiki ir no Far Cry 4, kad es, pieņemsim, tā ir strīmošana, jā. Es strīmoju Far Cry 4 un paskatieties. Pirmais Far Cry 4 video, ko jūs tagad redzat, paskatieties, cik viņš ir fucking pikseļains. Redziet, kad ir zāle, kad ir actions kaut kāds notiek. Pikseļains nežēlīgi, un tas arī bija iemesls, kāpēc pirmais Far Cry 4 streams šajā kanālā, nu pa nakti gameplay streams, bija tieši uz 720p, tāpēc, ka es procesora šito uzstādījumu OBS-ā uzliku uz faster, nevis very fast, bet faster, kas ir vēl, nu vēl prasīgāks prikols priekš procesora. Lūk, ēd vairāk resursus, kā saka, jā. Labi, bet 1080p nevarēju streamot.
Ok, bet bija, atcerieties, visu laiku bija 100 grādi un CPU load vienmēr bija 100. Vienmēr un grādis 100. Ok, tagad es vakar šito uzliku water cooleri un es testēju ar water cooleri. Fuck this shit, ūdens dzesētāji. Lūk, tagad jūs redzat, šis ir reāli filmēts ar tieši tiem pašiem settingiem, viss tas pats. CPU very fast, viss ideāli. Un paskatieties, šeit pikseļu, nu ir pikseļi, bet nu krietni mazāk tagad reāli tas vidiks ir skatāms. Es nezinu, ar ko tas ir saistīts. Manuprāt, tas ir saistīts ar reāli 100 grādiem, jo nu Windows limitē uzreiz, kad ir 100 grādi, viņš uzreiz limitē. Ja? Nu, lai nesadeg reāli procesors uzreiz. Lūk. Man liekas, ka tas ir ar to kaut kādā veidā saistīts, savādāku izskaidrojumu man nav. Tas ir ne tikai ar Far Cry 4, es ietestēju citas spēles, Elder Scrolls Oblivion un tā tālāk. Tie kubiki pikseļi ir krietni mazāk un vidiks ir skatāmāks. Lūk, tas ir vislabākais iegūms no šī, protams, temperatūra un tas, ka tie pikseļi sūdainie nav. Tas nozīmē, ka Far Cry 4 un pārējie strīmi tagad būs 1080p kvalitātē. Un būs skatāmi vidiki, nebūs tie pikseļi sūdainie. Labi, fucking shit, es pusstundu filmēju šito. What the fuck? Karoči, ja jums patika, spiediet like. Nezinu, ja jums nav grūti izplatiet, parādiet čomakiem. Es neesmu nekāds profesionāls PC builderis, bet šī jau ir otrā reize, kad es salieku plus mīnus datoru. Ja? Tagad, ja man iedos iespēju un būs jāsaliek kompjūteris, nu jeb dators, es domāju, es mierīgi salikšu, sapirkšu parts visu. Manuprāt, datoru salikt ir tik vienkārši, tik līdz jūs vienu, divus saliekat, visu nākamā reizē jūs pusstundā saliksiet. Lūk, labi, hit that motherfucking like button, cerams, ka jums patika. Pēdējais look uz šo skaistumu brīnumu. Kaifs, prosta kaifs. Jo, man jau 19 grādi tagad, kad mēs runājam. Labi, tiekamies nākotnē, peace, my brothers. Un ziniet ko? Ierakstiet komentāros. Mēs esam kruti. Mēs esam kruti. Tas pierādīs, ka jūs esat noskatījušies līdz galam. Ierakstiet komentāros, mēs esam kruti. Es nolaikošu katru vidiku šitā, katru komentāru. Mēs esam kruti. Tas nav domāts, ka reāli Funface TV, bet tas ir domāts, ka jūs fani, jūs atbalstītāji un skatītāji, jūs esat kruti un tāpēc uzrakstiet, mēs esam kruti. Paldies jums visiem. Peace, my brothers.